aiziet, tad ko mēs šodien darām? Protams, protams, šodien mēs spēlējam NHL 16. Ok, un spēlējam NHL 16 ar jums kopā Būgats, bet šodien bišķi savādāk, ņemsim NHL komandu. Un uzminiet, kuru, protams, Buffalo Sabres. Es nevaru atrast, kur viņi ir. What the fuck? All Stars. Nu, kur ir? Eki, Buffalo Sabres pret New Jersey's Devilsiem. Are you ready, man? Ok, labi. Un aiziet gaidām, un protams, super liels paldies, ka skatāties klipiņus, skatāties, spiežat laikot un komentēju. Wow, super liels paldies, tā turpināt darīt. Būs vēl, būs, gaidām NHL 17, es nevaru sagaidīt jau tagad. Fuck, 51 trailerīts bija YouTube, tas pats neko nevarēja saprast. Kas tur ir, kas tur būs jauns tā NHL 17, gaidīsim nākošo. Gaidām, aiziet, pirmais periods NHL 16. Buffalo Sabres pret New Jersey's Devils, ar jums kopā Būgats pret Čuvāru S, lai jā, pretnieks augšā, viss notiek online, dzirdam, kā pretnieks runā, un aiziet Aurelijas iemetienā. Oba. Sākam. Vā, kā viņš šito izvērja? Atvērja izvērja. Labi. Labi, ļoti rātrs sākums, pirmie vārti. Ok, nedaudz īstenībā paveicās, bet nu labi, es īstenībā būtu iedevis Vantēmeru un tāpat tieši Čelslo tuvājā stūri. Aiziet, iemetiens uzvarēts. Ba. Pats kāņiem, pats kāda aizsardzība. Fuck. Tas kā skudras visi, kā bits. Un kas te bija offsides aizmugara nolādēs? Kurš pīpā ar gaisu pār līnijai? Keins, kurš tik Ilanders, Keins, jā. Nav Patriks. Vai tas Keins no wrestlinga? Aiziet! Netiek cauri, nu netiek, nu. Viens. Vai. Kas tur viņam pīkst? Kas viņam tur pīkst? What? What the fuck is that, man? Alright. I can wait. Looks ahead to start something. Oh wow, signal man ripple. Nu, un reāli viņam pilnīgi. Oh, Girgensons! Zemgus Girgensons! Daudz naudas. Pirmais periods. Un jā. Lūdzu. Pam! Spēle ar Buffalo Sabres. Cik es paspēlēju ilgi. Reāli pretinieks pameta spēli. Un ar to mēs arī beigsim Lost Connections. Ar jums kopā bija Būgats. Paldies, skaties un būs vēl NHL, būs vēl visādi klipiņi. Būs. Būs. Un ok, super. Paskatīmēs, cik mēs paspēlējam ilgi. Nevar redzēt, cik es paņēmu 3 metienus uzšau. 2 hits viņš izdarīja. Paskatāmies kaut ko vēl. Gols, paskatāmies, Girgensons. Paskatāmies. Nē, tas ir Eichels. Vai kā viņi pareizi zirdzinā? Es nezinu. Pa, kameru. Ej, opa, kas tur ir? Pa, kā var pagrozīt? Opa. Nē. Nu. Kā es varu kustināt? Nolādēts, pēc tās kameras tik saržģīt liek. Ja būtu jāspēlē, ka jākustina kamera, tad es zaudētu droši vien. Oba! Skatāmies. Slow-mo nevar uzlikt, nevar. Tāda piespēle. Reāli aizsargs tur bija. It kā viņš bija. Bet kas te ir te? Kas bija te? Kas ir tas tāds? Kas tas tāds? Tā ir slīdās, jā, bet kas ir tas tāds? Ar 28. numuru. Nevar 7. Bet ar 28. Kas tas tāds? Kas tas tāds ir?
Zemgus! Zemgus, Girgensauts, un kas notiek tālāk, ja ripa tuvojas Zemgusam, šitā ripa. Ja es nezinu, kas ir hokejs, skaties. Padot piespēli, atinam apakaļ. Anu Vogtē viņš padeva piespēli. Ripa lido. Ja lido, un kas notiek? Ja aizsargs ir bīšku pa tālu, un Zemgus ir pareizajā vietā, notiek lūkšās. Ej tu nos. Tur Šneiders nebija glābējis. Pabābā pietuvosim. Kas te notiek? Kas te notiek? Kas tas tāds? Kas tāds ir? Kas nozīmē? Kas te notiek? What the fuck? Kas tas tāds? Oh. Kas tā pa darbību? Kas te notiek? Un viss ar to arī mēs beigsim. Gols ar Zemgusu Girgensonu. Viss! Ar jums kopā bija Bugats. Atā!